Mums open games, atkal open games. Man kauns ar tevi kaut kur iet atkal par savu dievu dzimšanas dienu ar tām. Es tā kā nedomāju, ka tik labi būs. Izrādās, ka ha-ha-ha-ha. Viņš ir apmānīts un viņš drīz būs LA. Sēdēt, tā bija tu, kas tur nāci uz to brīvs 220. Galvenais ir daušu pildīšana. Tu viņu pazīsti? Nu, tu vari kā visi. Pret spauzi, man tas cilvēks vienkārši paciest nevar, man tik daudz ļauna ir izdarīt. Es redzu, ka ar tevi Dievs, tu varētu par mani palūkt, jā? Bet šī Bībele esmu es. Otrā Timoteja, pirmā nodaļa, no pirmā panta. Pāvils, Kristus Jēzus apostols pēc Dieva gribas ar dzīvības apsolījumu Kristu Jēzu. Timotejam, savam mīļam dēlam, žēlastība, apžēlošana, miers no Dieva Tēva un Kristus Jēzus mūsu Kunga. Pateikdamies Dievam, ka mēs kalpoju, kā mani Tēva ar skaidru sirdsapziņu, es nemitīgi pieminu Tevi savās lūkšanās nakti un dienu. Es ilgojos redzēt Tevi atcerēdamies Tavas asaras, lai es taptu pilns prieka un pieminu Tavu neliekuļoto ticību, kas papriekš mita tavā vecmātā Loidā un tavā mātē Eunikā, bet es esmu pārliecināts mīt arī tevī. Tāda pirmie 5 panti. Pāvils bija ļoti pateicīgs, ka neskatoties, ka bija daudz cilvēku, kuri atkāpās no Pāvila, to mēs tālāk lasīsim 15. Pantā, bija Timotejs, tāds cilvēks, kurš saņēma savā sirdī atklāsmes ar apostolu Pāvilu. Arī tas rakstīs 3. Nodaļā, tālāk tu varēsi redzēt 10. Pantā, viņš tur Pāvils saka, bet tu esi sekojis manai mācībai, manam dzīvesveidam, manam nodomam, manai ticībai, manai pacietībai, manai mīlestībai, manai izturībai, manām vajāšanām, manām ciešanām. Pāvils redz to, ka šis Timotejs ne tikai bija Kristus sekotājs, bet viņš arī bija Pāvila sekotājs. Ja, tad tas ir normāli, ka svētais gars cilvēka sirdi sāk pamudināt uz to, lai viņš skatās uz dzīvajiem piemēriem, kuri ir doti. Tāpēc, ka Timotejs bija jaunāks nekā Pāvils, un tā bija autoritāte viņa dzīvē, un tā svētais gars dara, ka kaut kā īpaši sāk aizskart sirdi ar kāda cilvēka persona. Un šis cilvēks tā kā tādā virpulī, viņš tiek ievilkts tajā veidā, tajā tēlā. Un tāpēc, ja tā paskatās, kā Pāvils raksturo Timoteju, ka viņš bija sekojis gan mācībai, tātad sekojis, tātad darījis, pieņēmis to, domājis tā kā Pāvils, tā arī iespējams arī citus mācīja. Un manam dzīves veidam, ja, tādā kā Pāvils dzīvoja, kā Pāvils nodevās. Manam nodomam, jā, kādi bija plāni, tāpat arī kaut ko līdzīgi, iespējams, arī Timotejs plānoja. Manai ticībai, manai pacietībai, jā, viss šīs te lietas bija ļoti acīm redzamas. To pat varēja Pāvils tā, skatoties no tā, ko Timotejs runāja, ko viņš bija piedzīvojis, var uzreiz pamanīt, ka Timotejs seko, Timotejs ir tiešām tāds kā dēls tēvam kalpo. Ja? Tad viņš redzēja, ka Timoteja dzīvē ir progress. Un Pāvils saprata, ka tas ir tāpēc, ka viņa dzīve bija ļoti par piemēru šim jaunam cilvēkam, šim vienam. Bet šis viens bija Efesas draudzes mācītājs, un viņš Efesā pēc tā, kā saka vēsturnieki, bija ļoti daudz padarījis draudzē, un ļoti daudz šajā draudzē cilvēki atgriezās. Ja? Tāpēc, ja mēs sekojam sekmīgiem cilvēkiem, tie, kuri ir kaut ko sasnieguši, un tas nav tā, kā mēs to paši tā kā izdomājam. To dara svētais gars, viņš tā darbojās. Tā Jēzus darīja, viņš no tēvu mācījās, priekš viņa bija lielāka autoritāte tēvs. Un tam viņš līdzinājās, piemēram, Pāvils teica, ka es ne Pēterim nelīdzinos, es līdzinos Jēzum Kristum. Viņam bija tā, es pats no tā kunga saņēmu, viņš tā gribēja
pats, tā kā Salmons saka, es pacentos pats izprast visas lietas, kuras notiek šeit virs zemes. Tad kaut ko cilvēku runāt, kā viņi to izprot. Salmons izlēma, es pats pamēģināšu visās lietās iedziļināties. Ko nozīmē prieki, dzīrunams, ko nozīmē iet bēdu namā. Un Timotejam no Svētā gara atnāca tā, ka reku ir Pāvils. Paskaties, cik daudz caur viņu glābjās cilvēki. Un tas viņu ļoti spēcīgi aizskāra. Daži ir aizskāra, tad tu pasīsti, kā tas pravieto. Pravietošana. Cilvēks aizraudot ar praviešiem. Ja? Viņu uz turienu velk. Un paskaties, Pāvils saka, ka es par tevi lūdzu dienu un nakti. Tāda bija Pāvila sirds. Tas var redzēt, ka Pāvils ļoti stipri mīlēja šo savu mācekli. Un tad, kad mēs lūdzam par kādu, tad mums gribas redzēt šo cilvēku dzīvajā. Šo te atklāsim, es jums jau esmu teicis. Ja? Tad, ka tu var teikt, es par tevi lūdzu. Un mēs redzam, ka viņš šeit saka, ka es par tevi lūdzu nakti un dienu. Ja? Tad viņam arī naktī nenāca miegs. Arī varēja pamosties, un viņš zināja, ka man jālūdz ir par Timoteju. Kāpēc tu tik daudz Pāvēlu lūdzu par Timoteju? Tāpēc, ka Timotejs ir kalpotājs, un viņam ir liela uzbrukuma. Tāpēc man ļoti jālūdz ir par Timoteju. Tā Svētais Gars pamudināja. Un tad, kad ir tāda iestāšanās par kādu, tad ir arī tādas ilgas par šo cilvēku. Tad gribas redzēt, gribas satikties, pieaug mīlestība. Tad īsta draudzība ir tā, ja tu lūdz par savu draugu. Tā ir draudzība. Tāpēc, ka nekas nevar būt labāks priekš manis, arī no jūsu puses, ko jūs varētu izdarīt, tas ir tas, ka jūs lūdzat. Samuels teica Izraela tautai, es tādu grēku neizdarīšu, ka es pārstāšu lūgt par jums, 1. Samuela 12. Nodaļā. Es neizdarīšu tādu grēku, ka es pārstāšu lūgt. Tad tēvs, ja pārstāja māte, pārstāja par savu ģimeni lūgt, tas ir grēks. Tāpēc, ka ir tas, kurš grib saplosīt bērnus, kurš grib aizvest viņus pasaulē. Te ir teikts, ka es, 4. Pants, es ilgojos redzēt tevi atcerēdamies tavas asaras, lai es taptu pilns prieka. Tad bija iespējams tās asaras, ka viņi uz kaut kādu laiku šķīrās, vai asaras, ka apostols Pāvils tiek iemests cietumā. Viņš tikai atceros, kā tu raudāji, kā tev bija žēl. Iespējams tas tāpēc, ka varbūt es vairs neredzēšu tavu vaigu, tāpēc ka cietums, un varbūt tās var būt beigas. Un tad viņš saka, es lūdzu, lai atkal mēs varētu tikties. Un tad viņš saka, es pieminu tavu neliekuļoto ticību. Tad redzi, pats Pāvils teica, es kalpoju, 3. Pants, pateikdamies Dievam, kam es kalpoju, kā mani tēvi, ar skaidru sirdsapziņu. Lai nav nekas, kas varētu traucēt man, kādam paskatīties acīs, lai būtu sirds brīva. Un būtu pareizi motīvi. Pāvēlam nekad nebija tā, viņš saka, es nekad nemeklēju jūsējo. Es nekad nemeklēju mantisku, es nekad nemeklēju kaut kādu izdevību no cilvēkiem. Ja arī viņš kādreiz kaut ko prasīja, kaut kādu finansiālu atbalstu, viņš to lūdza. Tad tas tikai tāpēc, lai šiem cilvēkiem varētu būt alga. Atcerieties, jā? Viņš saka par to Filipiešiem 4:15-17. Jūs, filistieši, jau arī zināt, ka evaņģēlija sludināšanas sākumā, kad es izgāju no Maķedonijas, neviena draudze nebiedrojās ar mani došanā un ņemšanā, kā vien jūs. Tad neviens neko nedeva, neviens neko neziedoja un neviens nepieņēma Pāvila. Īpaši tā kā vairās, neviens nekā neuzaicināja viņu uz kaut kādu sludināšanu. 16. Pāns, to jūs uz Tesaloniku vienreiz un otrreiz sūtījāt manām vajadzībām. Viņi zināja, ka Pāvēlam ir vajadzības, viņi paši to tā kā viņi iekšēji izprata, ka jā, viņam tāda apstākā šim brālim vajag palīdzēt. Un 17. Pāns, ne it kā es meklētu dāvanu, bet es meklēju augli, kas vairotos jums par labu. Ja? Tad es to nemeklēju. Un skaties, Titu 3:13-14 tāda pati doma ir. Tad es meklēju, lai jums auglis būtu, lai jums vairotos tas,
Likumu pratēja Zēnu un Apolu apgādā krietni. Tā ļoti pakalpo, ļoti, nu, lai viņam viss ēdiens, apģērbs, paskaties, kas ir vajadzīgs. Ja? Viņš tādu dod pavēli, lai viņiem tālāk ceļojot nekā netrūktu. Mūsu ļaudīm jāmācās ar labiem darbiem palīdzēt, kur vajadzība spiež, lai tie nebūtu neauglīgi. Vajag, lai tauta, Dieva tauta vingrinās labajos darbos, lai viņiem būtu auglis. Tā kā tāds bija apostols Pāvils, kurš gribēja, lai šī zemišķā dzīve cilvēkiem nepaiet tāpat vien, lai cilvēki nebūtu egoisti. Tāpēc viņš centās piedāvāt cilvēkiem iespēju kaut kādā veidā pakalpot. Ebrejiem 10:24. Un vērosim citu, lai paskubinātu uz mīlestību un labiem darbiem. Atceros viens mācītājs dievkalpojuma laikā izlasošu rakstvietu. Viņš saka, es paņēmu jūsu dziesmu grāmatu, un es redzēju, ka viņi ir ļoti saplūkāti. Viņš saka, kurš šo te dziesmu grāmatu paņēmis un salīmēs un saremontēs. Viņu paņēma un saka, es līdz nākušajam dievkalpojumu šo grāmatu visu salīmēšu, savedīšu viņu kārtību, viņa tāda bija aplukusi. Ja? Tad viņš uzreiz tā kā parādīja, kādā veidā šī rakstuvieta var būt pielietama. Tas nozīmē, ka mēs varam dot iespēju cilvēkam kalpot. Tāpēc varētu otro nosaukumu mūsu draudzē dot, ja? Ka draudz uzvara, draudz, kurā mīl. Otrais nosaukums – draudze, kurā visi ir kalpotāji. Tas nozīmē, ka tu pieliec savu plecu, tas nozīmē, ka tu piedalies tajā aicinājumā, kurā esmu aicināts. Jo tas faktiski ir, ja šodien jūs esat draudzē, ir mācītājs, tad faktiski jūs, mēs esam atnākuši, jau atnākuši šeit, tāpēc, ka kāpēc? Nu, Jēzus dēļ, protams. Bet arī nākam tad, kāda vīze ir mācītājiem? Kā mācītājs, uz kurien viņš virzās, vai vispār tas man ir pieņemami? Pieņemam mācību, protams, un vīzija. Un tāpēc mēs pievienojamies kā Nehēmijam. Cilvēki pievienojās uz vīziju un teica, mēs stiprināsim savus rokas, mēs stiprināsim tavus rokas, un mēs iesim, un mēs maksimāli izdarīsim visu to, ko tas kungs tev ir pavēlējis. Ja? Tāpēc tas ir normāli. Ja? Mēs kā viena miesa, mums ir uzdevums, lai mēs varētu katrs kā loceklis šajā miesā strādāt, lai mēs varētu būt efektīvi. Un, protams, kad mēs sākam strādāt, kad cilvēks noskrien, cerēs tāds nogurums, bet kad tu noskrien, tas viss ir, kā Pauls saka, mēs ne tukšu gaisu sizdam. Mēs zinām, ir mērķis, mēs divpalīgi to mērķi sasniegsim. Un ļoti labi, ka mēs tā kā redzam, wow, tas viss ir efektīvi, tam ir jēga. Un tas ir no tā kunga, tie nav cilvēciskie projekti. Un tāpēc tāda iespēja ir šodien katram būt par Dievu kalpotāju. Un pats galvenais, kā Pauls saka, es kalpoju Dievam ar tīru sirdsapziņu. Bībelē teiks, ka daži izmanto Dievu vārdu veikalam. Jā, tas nozīmē, ka es joprojām dzīvoju egoismā, es joprojām meklēju to, kā piepildīt savas kārības. Un ja nesanāca pasaulē, tad tagad atnāca uz draudz, tad tagad kaut ko es šeit kaut kādā veidā caur kanceli vai caur jebko citu, es savu kaut kādu rētu vai savu kaut kādu nepārliecību vai tas, ka es gribu tā kā stiprināties, es gribu sevi kaut kādā veidā varu pacelt. Ja? Tāpēc Pauls saka, man nekad tāda mērķa nebija. Man gribējās vienmēr celt Kristu un celt Dievu valstību. Viņš arī Timotejam saka, Timotejs, es skatījos uz tevi un es redzēju, ka tā ticība, kas mita tavā vecmātē, Loidā, tavā mātē, Eunikā, es pilnībā esmu pārliecināts, ka šī ticība ir arī tevī. Tāpēc redzi, kas var būt labāks priekš mūsu bērniem, kā šis mantojums, ticības mantojums. Ļoti patīkami, ja bērni, ja kāds svešs cilvēks pajautā bērniem, a kā jūsu tēts, a kā jūsu māma dzīvo, un ka bērni var tā ar tādu pārliecību teikt, ka mans tēts vai mana mamma, viņš ir nodevies tam kungam, viņš tiešām pa īstam kalpo. Un tāpēc mēs esam priekš mūsu bērniem tas dzīvais evaņģēlijs. Viņi grib izlasīt šo
izlasīt Bībeli, bet šī Bībele esmu es. Ja, tas vislabākais tulkojums, ka tu esi šo Bībeli caur savu dzīvi pilnīgi praktiski pielietojis. Un to noteikti varēs redzēt apkārt, tāpēc, ka Bībele teiks, ka jūs esat Kristus vēstule un sarakstīta ne ar tinti un ne uz akmens plāksnēm, toreiz varēja uz akmeni, tā kā Mozes, ja, 10 baušas, bet uz sirds plāksnēm un sarakstītas, ne ar cilvēcisko, bet ar svētā gara spēku. Ja? Tāds svētais gars ļoti spēcīgi darbojās, lai mēs būtu dzīvi liecinieki. Un tāpēc šeit Pāvils Timotejam saka, tad tu esi to ticību mantojis. Redzi, tas nav tā, ka tu piedzimstanī, bet tas atnāca, tas bija pievīts, tā dievbība. Tas, kas bija vecmātē, pēc tam mātē, un pasies pāriet arī Timotejā. Un viņš saka, ai šā iemesla, tāda iemesla, ka tev ir tā patiesā ticība, neliekuļotā ticība. Ja neliekuļota, tad ir liekuļota. Tad viņš saka, kad ir liekuļota, es paskatījos, tev ir neliekuļota. Tad Pauls bija sastapies ar liekuļotu ticību. Ja? Ko tas nozīmē? Kā var būt liekuļota ticība? Kā jūs? Tātad vienu saka, citu dara. Un problēma šim cilvēkam ir ar darbiem, šim cilvēkam problēma ir ar ticību. Pareizi, tāpēc, ka ticība dod mums redzēt neredzamo un paļauties uz viņa vārdu. Tāpēc, ja cilvēkam ir grēcīga dzīve vai divējāda dzīve, tas nozīmē, viņš nemaz Dievu nepazīst. Tāpēc, ka viņš zināt, ka tā kunga acis ir uz katrā vietā un ko viņš dos atskaita Dievu priekšā, un viņam būs tad noteikti, ja viņam dzīve ticība patiesa, neliekuļota ticība, tad viņam būs attiecības ar kungu Jēzu. Tāpēc, ka tas viņa dzīvē iedvesīs spēku, enerģiju, viņš gribēs darboties un viņš gribēs pilnībā nodoties Dievam, bet tad, kad cilvēks domā, ka es plus Dievs, ka Dievs man būs izdevīgs, vai kas, kā man būs vispār draudz izdevīgi, vai kristieši izdevīgi, tad tas, protams, viss virzīs uz to, ka būs liekuļota un pats, par ko Jēzus vispār virzīja savu runu, atcerieties, uz ko viņš visvairāk virzīja savu runu. Uz liekulību, farizējiem, atcerieties, farizēji jūs liekuļi. Ja, viņš tā ļoti stingri, viņa sludinātojums un stingrums tieši bija vērsts pret liekulību. Viņš saka, ka viņi gan uzliek dažādas nastas uz cilvēkiem, bet pat ar savu pirkstiņu, pat negrib necik kustināt. Ja? Un rakstīs, ka viņi visus savus darbus tik tādēļ dara, lai ļaudis tos redzētu. Tie darina sev plats lūkšanas siksas un drēbēm garas puši, tie mīlas tos sēdēt goda vietās. Tāda dzīves lepnība, tad man kristietība, forši man te godu dod. Man te kameras ieslēdz, jā. Un ka ļaudis tirgus laukumos to sveicina un sauc par rabi. Reliģiozā pozīcija man ir dota. Pozīcija, man ir drēbes pat kaut kādas dotas. Un visi zina, nāk reku mācītājs vai vēl kaut kāds tur kalpotājs. Un Kristus saka, ka tas viss tā ir nepareizā barība, ar kuru jūs barojaties un nepareizā pozīcija. Un tāpēc tas ir, tāpēc arī ir tas bieži vien tas garīgais atslābums, kad cilvēks iegūst to pozīciju un cilvēkos jā, bet aizejot mājās, ēd to miesisko, to neborojās ar Dievu vārdu. Un tāpēc ir tas, ka cilvēkam ir divējāda dzīve, tāpēc, ka viņš nav Kristus kalps, viņš kalpo savam egoismam. Ja? Tāpēc Kristus to redzēja un 7 reizi viņš nosauca tālāk, mēs lasām no 11. panta, tur tālāk viņš nosauca farizējus par liekuļiem, tad šos te reliģiozos līderus. Tad tas bija ļoti tā diezgan tieši, ja? Un faktiski viņi neko nevarēja pret viņu izdarīt, bet tas viņus ļoti aizskāra viņu sirdis. Ja? Viņš norāva viņu maskas, ka viņi bija kā nobalsināti kapi. Tas ir tas, kas kungam nepatīk. Viņš pacieš, bet pēc tam viņš sāk ar mums šajā jomā ļoti spēcīgi strādāt. Tāpēc tas ir Kristus. Kristus, kas tev nepatīk? Ot kāds, ot kas tev kaž, tā kā, pret spauzi, tā kā, man tas liekulība. Ot labāk esi, kāds tu esi, ar visām savām kļūdām, ka tu esi pakrits, ka tu esi sagrēkojis, bet tu esi tāds. Nekā tu centies, tu tā ļoti tā piespied un tā cilvēkiem, kā viņi, ja es saku, jūs cilvēkiem cenšaties rādīties.
Bet Dievs jau zina jūsu sirdis, ja tā jēstais. Jūs izsēžat odu, bet kamiela apriet. Jūs par kaut kādām sīkām lietām ķimenītes, tur desmito tiesi, no ķimenes saskaitīt. Viņš nopļāvis, tur viņš savāca savu ražu ķimeņu. Un tagad Dievam jādoties. Un tad viņi tos, katru to sēkliņu ja, skaita, lai jādot tieši tā kā ot, tā visa. A citā lietā, lai kalpotu citam mīlestībā, lai kādu apķertu, lai ja, varbūt ar kādu parunātu un kādu iedrošinātu. Viņiem uz to nav laika. Viņiem ir laiks, jāsaskaida, jābūt visam tieši. Bet Dievs saka, bet ir galvenais sirds, ir galvenais attiecības, jo faktiski debesīs mums būs attiecības. Pareizi? Debesīs būs attiecības. Un tāpēc Dievs ir attiecība, Dievs, viņš mūs radīja attiecībām, un Bībele tā ir, tas nav, ko drīkst, ko nedrīkst darīt. 10 baužu galvenais pildīt. Es pildu 10 baužu kā kādam liecim. Galvenais ir baušu pildīšana. Nē, nav galvenais. Un kāds ir lielākais tad balsis? Mīli Dievu savu kungu, no visu savu sirds, no visu savu prātu, ar visu savu dvēseli, ar visu savu spēku. Pareizi. Tad, kas ir mīlēt šodienas un savu tuvāko kā sev pašu, jā. Tad tas ir tā vienlīdzīgi, jā. Tad, ja tu vari mīlēt neredzamo, tad tu noteikti tev otrais, tas būs kā, ja dzirdam pērkoni, ot pērkonis parādās, jā, tad arī zibens kaut kur nozipsni, vai nozipsni zibens, tad noteikti arī jābūt pērkonē, jā. Ja tas ir, ja tavā dzīvē ir paties ticība, paties mīlestība, tad arī darbi sekos. Ja, tātad noteikti. Tāpēc, ja mēs mīlam Dievu, ja mums ir tāda sajūsma par Dievu, tad mēs noteikti būsim sadraudzībā ar Dievu, un mēs būsim sadraudzībā ar cilvēkiem. Es tā Dievu mīlu, bet cilvēks ienīst. Un tie cilvēki tāds riebīgs radījums. Tad kāds tev tad ir radītājs? Ja? Radītājs mīlu visus cilvēkus, es tos cilvēkus vienkārši paciest nevar. Man tik daudz ļauni ir izdarījuši. Tu uzticies viņam, viņu uzmet tev vienmēr. Tu vienmēr uzmet mani. Dievs nekad neuzmetīs, un tad, bet es cilvēkam vispār, jā, mēs saprotam, pat Kristus neusticēja sevi nevienam, viņš tevi tikā neādeva cilvēku rokās, un tur viss, es tur uzticos, es tur viss. Viņš uzticēja tēvam pilnībā, viņš saprata, ka cilvēks ir vājš, kad ir viņš ierobežots, un ir jāsarga savu sirds, viņš arī to apzinājas, ja? Tāpēc, viņš saka tā, tad, ka tev ir tā neliekuļotā ticība, viņš to vērtēja ļoti draudzībā. Bet ja mēs esam tādās attiecībās tuvās, tad priekš kā mēs nākam šeit? Lai stiprinātu savu ticību, lai būtu ticībā paties. Un ja kādam ir šaubas ticībā, tad vajag tā arī pateikt, Dievs, es ticu, palīdz manai neticībai. Stiprini ticību, palīdz man Dievs. Es gribu būt stiprāks, es gribu būt tuvāks un... Es esmu tāds, kādā esmu līmenī garīgai, o tādā esmu Dievs. Un pamanu savus trūkumus, bet lūdzu Dievs maini mani. Un tad ir viegli, kad šāds cilvēks ir pat komandā, un mēs kaut kur esam, un viņš tā pasaka, viņš atklāts, un tad kaut kā ar tādu cilvēku ir viegli, tāpēc, ka tu zinot, ot, viņš ir tāds, ka pēkšņi neizlīdīs kādu čūsku no viņa, izrādās, ka Es nebiju tāds nemaz, es kaut ko savu domāju. Un viņš tālāk saka, ka aiz šā iemesla es atgādinu tev atdzīvināt Dieva žēlstības dāvana, kas dota tev ar manu roku uzlikšanu. Kas tā par dāvanu? Kāpēc šī dāvana bija tā kā nomirusi? Sātans iespējams bija atradis Timotejā kaut kādu šķirbiņu, un viņš viņu bija apstādinājis. Jo Dievs nav mums devis bailības garu, bet spēka mīlestības savu. Tad viņš saka, tātad tu apstājies, tāpēc, ka tu nobijies. Bet tevī atrodas svētais gars, tas ir spēka, tas ir mīlestības, un tas ir tas, kas spēj tevi savaldīt. Tātad, lai tu varētu pārvarēt to, kas tev brūk virsū. Tu vari savaldīt tās domas, Tu vari doties tomēr cīņā uzvaras apziņas pilns, tātad nepaļauties uz cilvēciskajām kaut kādām kaut kādiem cilvēciskajiem uzbrukumiem, tu vari sevi savaldīt un stāties tam pretīm, tā kā Kristus karējus. Un tālāk viņš saka, tad nu nekaunies
liecināt par mūsu kungu, nec kaunies manis viņa gūsnieka, bet uzņemies Dieva spēkā ciešanas līdz ar mani evaņģēlija labā. Tad kas bija tā pa dāvana? Ka tu ko tu darīsi? Nekaunēsies liecināt par mūsu kungu, nec kaunēsies manis viņa gūsnieka, tad Pāls sēdēja cietumā, ja, tajā brīdī, jo daudz tā kā, ne, es Pālu nepazīstu, viņš laik pa cietumiem, un viņa dēļ var arī mani sākt vajāt, ne, es tā kā neesmu ar viņu, viņš nav, es tā kā tā, kaut kur viņu dzirdēju tikai, bet neesmu ar viņu kopā. Bet uzņemies Dieva spēkā ciešanas līdz ar mani evaņģēlija labā. Bija jāizstāv evaņģēlijas, un bija jāiet caur ciešanām, tāpēc īstais patiesais evaņģēlijas nesīs ciešanas. Bet laikam, tikai ciešanas spēja atnest dzīvību. Bērns dzimst caur ciešanām, pareizi. Un arī, ja mēs gribam komfortablu dzīvi, priekš kam, lai te kāds pilsētā zina? Priekš kam man kaut kur veikalā? Priekš kam man kaut kur skolā? Priekš kam? Tas radīs kaut kādas ciešanas, emocionālas ciešanas, uzbrukumas, kaut kādas aprunas, kaut kāda ļoti nepatīkama uz tevi uzbruks kāds, tevi ļoti apsaukās. Bet Dievs saka, uzņemies Dieva spēkā ciešanas līdz ar mani evaņģēlija labā. Kāpēc es cietīšu? Tāpēc, ka es gribu pildīt to, ko kungs ir teicis. Ja jūs kaunēsties manis un evaņģēlija dēļ, tā dēļ kaunēsies arī cilvēka dēls, kad viņš nāks ar saviem eņģeļiem sava debesu tēva priekšā. Tad, ja tu nokaunējies, tad arī Dievs saka, tu viņu pazīsti. Tā kā viņš teiks tajā pēdējā dienā, es jūs neesmu pazinis, ejiet nos no manis. Tāpēc, ka mēs, tā kā toreiz māca, ka muku viss, saka, nē, mēs neesam, mēs tā. Mēs jau tik tā, es jau tā. Tu tur esi redzēji, tur bija iegājis, tur esi redzēji tev. Tur kaut tumšs bija, jā, bet tur lampa degas redzēji, tā bija tu, kas tur nāci uz tev, uz to brīvs 222. Nē, es tur tā... Man tur bija jāpaņem vienas mantas, tur bija ieskrējis, lai tur no draugu paņem, tur man bija tā kā maza dāvaniņa un tā es jau tik tā. Un cilvēks tā kā šitā, jā. Te tālāk ir teiks, jo Dievs ir izglābs mūsu un aicinājis ar svētu aicinājumu, viņš ir uzreiz atdalījis mūsu un viņš ir izglābis, nevis izglābs kaut kad, bet viņš ir jau izglābis, paskaties arī, jā, pagātnes forma. Un aicinājis jau. Ar svētu aicinājumu, tad tas svētais aicinājums, tas, ko nozīmē, Dievs ir atdalījis mani no šī pasaulīga, un viņš grib sākt strādāt ar mani un sagatavot mani kalpošanas darbam. Un rakstīs, ne pēc mūsu darbiem, bet pēc sava nodoma, viņam bija pirms pasaules bija radīt nodoms, un žēlastības, kas mums dota Kristu Jēzu pirms mūžīgiem laikiem. Tad, ilmais, nav ne visuma, nav vispār ne planētas, ne zemes, bet pirms mūžīgajiem laikiem Dievs visā savā varenībā, kā tu viņu varētu iedomāties, kāds ir Dievs, tas varens, tas liels, un viņā rosās domas par Danielu. Bet vienkārši nav, viņš domā, labi, radīšu debesu un zemi, tur zālīt, okeāni, tur zvaigznes, tur planētas, tur šausmīgi liels, tur uz saules sistēmu, viss. Bet tur būs Daniela, piemēram, un Daniela, tu viņu piedzimis pie tādiem open gameiem, jā, tur, un viņa būs tur, un viņa... Tur sāks tur dziedāt uz skoliet, un kā viņi tur tālāk dzīvo, un viņš visu izdomāja, saproti? Ot viņš tāpat arī par sārmīti, par katu, par līgu. Saproti, ot tajā laikā, ot vienkārši reiz tu sēdi, es šodien nakti pamosu ar 4:00, un es te pa fasādu, tur tās lampiņas, un tur vajag to neaizmirst, un tur tā to, šito to, ko tas varētu izdarīt, kā tur šodien fasādu beidzot pabeigsim, kā tur sildītājs vajadzētu uzlikt, lai nesasalst, jā. Bet tu tā kā sevī to nēsā, ja, un pēc tam čiņ-čiņk, un tas ir, ja, pēc kāda laika, ja, bet mums šeit, protams, tas laiks tā ātrāk visi, bet tur, no tās mūža, tā, ja tā padomā, tā, Dievs tā kā tādā patīkamā pārdomā, viņš domāja par tevi tajā laikā. Tas tā kā tevi, tā kā, nu, tas tā kā ceļ tevi stiprin tā. Nu, tā forši, ne, ka pat tevi, Dievā, tu biji Dievā, tu biji iekšā, tu biji Dieva projektā, Dieva domās. Un te tā rakstīts par to, ka jau pirms mūžīgi jau bija viņam nodoms, bija žēlstība, ka viss Kristu Jēzu notiks. Bet tagad ir redzama tā pusi. Redzi, bet tagad tas, ko Dievs bija domājis, tas ir redzams kļuvis. Mūsu pestītājiem Kristu Jēzu parādoties, kas ir iznīcinājis nāves varu un cēlis gaismā, tad viņš nāves var iznīcināt, tā vara ir iznīcināta, tad nāves nav vairs. Mēs mūžīgi dzīvosim, slavu Dievam par to. Un cēlis gaismā dzīvību un neiznīcību, ar ko? Ar evaņģēliju. Tad neiznīcība, dzīvība. Tad,
Tas ir tas mūsu spēks, kas ir mums dots. Tātad neiznīgs, mūsu kalpošana neiznīgs, ja mēs arī sludinām evaņģīliju, mūsu mērķis ir nest evaņģīliju. Tad šī draudze, viņa būs dzīva un viņa neiznīgs, viņa nepūs. Viņa būs ļoti dinamiska, viņa būs ļoti svaiga. Un Dievs ļoti spēcīgi tādā draudzē un tādā vidē investēs visu. Būs cilvēki, dažādi cilvēki, dažādas dāvanas. Tāpēc Dievs redzēs, reku darbiņš notiek šiem cilvēkiem. Vajadzīgs tas, vajadzīgs tas, vajadzīgs tas. Dievs visu tā kā karēviem, saviem karēviem. Dievs visu apgādā, viss, kas viņiem ir vajadzīgs, priekš tā, lai viņi varētu sekmīgi doties cīņā. Viņš saka, tālāk, 11. pāns, es esmu iecelts par vēstnesi, tas pirmais, apostuli, otrais un mācītāju. Tālāk es arī ciešu visu šo, bet es nekaunos, jo es zinu, ka mēs esmu paļāvies. Un es esmu pārliecināts, ka viņš ir spēcīgs pasargāt man uzticēto mantu līdz viņai dienai. Es domāju, kas tā ir par mantu? Mantu, un tur tālāk atkal par mantu ir teikts. Un mantu, es tā domāju, kaut kas grieķu citādāk, jā? Un jaunajā tulkumā arī šis vārds manta nav. Un skaties, tur ir to par veselīgu mācības paraugu, ko es dzirdēju no manas ticībā un mīlestībā, kas Kristu Jēzu glabā skaisto uzticēto mantu ar svētā gara palīdzību, kas mīt mūsos. Krieviski teikts jaunā tulkumā, Пусть Святой Дух, живущий в нас, поможет тебе сберечь то доброе, что было тебе доверено. Lai Svētais Gars palīdzētu tev saglabāt to labo, kas bija tev uzticēts. To skaisto paglabā. Un paglabā Svētā Gara spēkā. Protams, tev pašam tas neizdosies. Kas tas varētu būt? Draudze. Viņš saprot, es sēžu cietumā. Esmu važās. Takši visi aizmuks. Un tā aizbrauc Andris uz pusgadu. Tur sēdi kaut kur, telefons atslēgts uz kaut kādas salas, izmeta man tur lidmašīnu, lai Dievs pasarga. Tur kaut kas tur, es izliecu ārā un okeānā ieniru un kaut kāda sala tur neapdzīvo. Tur ir banāni, tur ir viss tur viss pārējais. Un tad es sēžu un es, kā tur tagad draudz, vai viņi viss var pastāvēs, jā, un tā. Un, kungs, bet tu tokši esi to veidojis. Bet Svētais Gars, tu takši spēji šo te, ko tu biji uzticējis, nu pasargāt, jo Pauls bija tajā laikā cietumā. Es mazliet vēl apstiprināju, jo apustudaru grāmata 20. nodaļa, 28. pāns. Tāpēc sargājiet paši sevi un visu ganāmo pulku, kurā Svētais Gars jūs iecēlas par sargiem, ganīt Dieva draudz, ko viņš pats ar savām asinīm iegūs par īpašumu. Ja, tātad Dievs ir uzticējis jums, un tāpēc Svētais Gars, To visu jums ir iedevis, un tāpēc sargājiet sevi no sākuma, tātad savu sirdi, no viltus mācībām, un tad arī sargājiet draudzi no viltus mācībām, jo tur jūs svētais gars ir iecēls. Tātad, un vēl otrā rakstuvietiņa, lai jūs arī vēl tā kā parasti divas rakstuvietas labāk priekš apstiprināju. Pirmā Tesalonikiešiem 2:19. Jo kas gan cits ir mūsu cerība? Prieks, slavas vainags mūsu kunga Jēzus priekšā viņa atnākšanas dienā, kā ne jūs. Tiešām jūs esat mūsu gods un prieks. Nu, tas laikam tas tuvākais, kas tas varētu būt, ja? Ja parunājam par to. Kaut gan tas manta tā kā neļoti skan, bet tā kā es domāju, ka tur ir mazliet kaut kas ar grieķisku, bet nu, tā pati doma, ka tas ir tas uzticētais, tas ir tas dārgums, var teikt. Tas dārgums, kas jums bija uzticēts. Ja? Tas ir tas, kas mums ir dots un ar ko mēs varam Dievu priekšā stāties. Un mēs varam teikt, redz, Dievs, tas ir tas, ko tu mums esi devis. Un tāpēc viņi visu laiku iedrošinā palieciet ticībā. Citādīgi, lai mūsu darbs nebūtu veltīgs. Ja jūs nepaliksiet, veltīgs bija darbs. Tā kā zuda manta. Zuda viss tas, uz ko mēs tiecāmies un kas bija mūsu dzīvē dots. Tāpēc te Pauls, tā kā šim Timotēm, šim mācītājiem, viņš iedrošina, nu neatstājies, dari, sludini evaņģēliju. Cilvēkam tas ir ļoti vajadzīgs. Un viņš tālāk saka, tu zini to, ka ir novērsušies no manis visi, kas dzīvo Āzijā. Parasti sludinātāji, mācītāji, viņi tā nesaka. Tu zini, tur no manis kāds ir aizgājis, jā? Vai vēl kas. Pāvils bija tāds, nu, tāds atklāts, viņš saka, visi no manis aizgāja, kas bija novērsās. Jā? Mani vairs neviens nemeklē, neesmu vajadzīgs. Viņu starpā Fīgels un Hermogens, jā? Viņš saka, ka bija kādi nu, zaudējumi Kristus miesā. Viņš saka par to mantu, ka bija viņam uzticēt, bija, bet arī kāds novērsies.
Ja, ir kaut kādi, ir tomēr zaudējumi kaut kādi. Ja? Un tālāk viņš saka, lai tas kungs parāda žēlastību Onisefora namam, jo viņš daudzkārt atspirdzināja mani un nekaunējās manu važu, ja, ka viņš bija cietumā. Viņš nekaunējās, ka jā, es eju pie Pāvila, jā, viņš ir mans draugs, es nekaunos. Bet nonāca Romā, rūpīgi meklēja mani un atrada, ja, ļoti centīgi meklēja. Lai tas kungs dod viņam atrast apžēlošanu pie tā kunga viņā dienā. Un cik daudz viņš Efesā kalpojas, to tu pats labāk zini. Tātad cilvēki redz no malas, cik daudz cilvēks kalpo pareiz. Tu pats zini, cik viņš ir daudz kalpojis. Tātad tu zini, tu redzi to. Lūk, tāpēc, lai tas kungs palīdz, svētī mūs, lai mēs esam ar tādu vēlmi, lai ieguldītos Dieva darbā, Dieva evaņģēlijā un zināt, ka tas ir tas, kas būs pasargāts, kas būs aiznes līdz galam, tas būs tas, kas nesadegs, tāpēc, ka tas bija Dieva dars, tā bija ieguldīšanās ne laicīgais, ne materiālajās lietās, no kurām mēs nogurstam, es varu domāt, priekš kam tas viss ir vajadzīgs, ja tas neglāb cilvēkus. Tā visa mūsu dzīve ir saistīta ar to, ka kalpošana, evaņģēlija, zin, kā es jau uznāku, es domāju, o, tur pa transportu kaut kā tad labi, kā mēs visi sasēžamies, kā mēs braucam tur uz kalpošanām, tur, tā forši, tā komfortabli, es tā iedomāju, zin, bet, un ja mēs domājam par kaut kādiem transportu, par kaut kādām ēkām, tad mēs redzam, kā te piepildās cilvēki, kā te vienkārši ir viss pilns. Un tā visa tava dzīve, bērni, slava Dievam, bet lai viņam tam kungam kalpo, lai mēs esam viena komanda, Dievs palīdz, lai visi esam kalpošanā. Un tā tik interesanti tādā sadraudzībā. Un tāpēc viss mums tā arī mijās ar Dieva lietām. Un nav nekas šodien tiešām dārgāks kā būt tanī, ko tas kungs ir sācis veidot. Bet kas mūs apstādina? Bailes. Un tāpēc tas mūs nonāvē. Tad Timoteja dzīvē bija tāda krīze, viņš bija kaut ko tā atstājis, viņš bija nomies. Atceries, ka jums arī teica, ka man bija tāds šeši, ka sātas man bruka virsū, kad es ļoti sāku evaņģelizēt, sāku visiem liecināt, visur apkārt skolā, sāku pulcināt visus tur uz vakaru lielajā aktu zālē, kaut gan nebiju sarunājis ar skolotājiem, tad man bija uzbrukums, open games, atkal open games, es tikai 3 mēneši ticīgs palīdz. Un tad jau bija vajāšanas, un tad tāda nepatika tā par mani, ka tu sopē, bet redz, jau sāka runāt, un tāpēc, ka ienaidīgs redzēja šeit, viņš atnāca, lai šeit gaismu nes, lai šeit sludinātu, vai kaut ko viņu apstādinātu, un bija uzbrukumi, bet bija glābti cilvēki. Un slaudījām par to, un šo nenožēloju, kad šo ir tie, ka šodien kalpo tie sportisti, šodien kalpo kungam Jēzum. Ir grūti, ir uzbrukumi, ir, ka ienaidīgs pat saka klusē. Tad paskaties uz citiem, viņi mierīgi, viņi normāli. Tev tā vai kaut kā visu laiku, kaut kur to Jēzus vārdu visu laiku nu, iebāst. Jā. Var kādu radnieku teikt, man kauns ar tevi kaut kur iet, to kaut par savu Dievu dzimšanas dienu. Pēc kam tev vajadzēja uzreiz tur par Dievu dzimšanas dienā sākt teikt, ot var ir normāli apsveikt, vienkārši labu veselību, laimi, un lai jums ir daudz naudas. Nu, tu vari kā visi. Bet tev vajag, nē, Jēzus Kristus, lai Dievs tev dod, lai tu satiecies, lai tev Jēzus dod ticību dzīvi un tā tālāk. Un tad viss tas ir, ko šo? Nekas, mēs būsim nērti šajā pasaulē. Saprot, nu saka, viņi vairās pēc tam, zini kā, viņi tā nāk tā kā tie Nikodējums, tais slepenais klausies, man tā tik slikti ir klausies, tu varētu par mani palūgt. Un es redzu, ka tu toči esi tāds īsts, ka tu tā, ej visam cauri, tu tā nekaunies, tu tāds, nu tā, Es redzu, kad ar tevi Dievs, tu varētu par mani palūgt, ja? Saprotu, to tad tie brīži ir, ka viņi atnāk, un tāpēc, ka mēs nebaidījāmies. Tāpēc, ka Dievs mums nedevis bailības garu, kas apstādina, mūsu bailes apstādina, ja? Bet spēka, tad spēks izturēšu, nekas iziešu tam cauri, jā. Jēzu par Jēzu runā, Jēzu nesaprat, nekas, tas ir mans ceļš. Jēzus teica, ja mani vajāja, jūs vajās, ja manas vārdas klausīja, jūs klausīs, un nav mācīgs lielāks par savu mācītāju. Ja? Un tu ej cauri tāda spēka, mīlestības, tu dari to mīlestības dēļ, tad nav nekāda cita. Es redzu, ka šīs nabaga dvēselītes, man tā viņu žēl, viņš iet uz eli. Vienkārši, kāpēc tas vajadzētu? Es redzu, viņš nabaziņš. Viņš domā, ka viņš tur tāds krūtais vai vēl kaut ka viņš ir nabaziņš. Viņš ir apmānīts un viņš drīz būs LA. Drīz, 70 gadi, ja viņam vēl tur, nezinu, 20, 30, tas ir drīz. Viņš aizies uz LA, uz mūžu mūžiem.
Viņš tā nožēlos to, ka viņš nepieņem Jēzu, tāpēc man ir jāpasaka, man ir visādā veidā kaut kas jāizdara, lai viņš pieņem evaņģēliju. Un savaldības, jā, tad es varu savaldīt savas emocijas, ka man kāds brūk virsū. Savaldīt sevi, kad kaut kur mani nes uz citām kaut kādām lietām. Nē, man jāpaliek pie šī, ko Dievs man ir devis. Tātad, nē, nav šodien, kā Kristus piedāvā būt par prezidentu. Par mantas dalītāju sadalīsi, daļu saņemsi. Zini, kāda mantas dalītājs, tu labi sadalīji, klausies šeit tev 50. Nu, ka labi, tā man bija izdevīgi, tu tā forši sadalīji tur tā. Es tā kā nedomāju, ka tik labi būs, ka man tur šeit tev. Es redzu, tur tava daļa arī ir. Jēzus sevi savaldīja, viņš redzēja izdevību, bet viņš savaldīja sevi. Tātad, nē, man ir jābūt manā aicinājumā. Ja? Savaldīja. A varu tev uz turieni? Nē, nē. Man ir jābūt pie Izraela tikai. A tur taču būs vairāk cilvēku. Pagāni tev pieņems, redzi, Siri Funikie tev pieņēma. Pasties, tur vēl nāca tas, arī tas centurions, jā. Arī nāca viņš pagāns, jā, Romas. Redz, kā visiem ticība ir, bet skaties, tavējiem nav ticība. Bet, ja es saku, nē, man jābūt, man tēvs pateic būt šeit, jā. Tāpēc tas ir tas, es sevi savaldu, savu aicinājumu, es skriešu kaut kur, tur es skriešu, nē, es zinu, ka man jādara šis, man Dievs to nav teicis, kaut kur tur baigi, tur super, tur kaut kāds kalns apsoli, ja? Es zinu, ka tā ir mana vieta, kā vienā draudzē, ja, tur Zviedrijā, mācītais pozit, tur pēc kāda laika atnākajos tur, a, kur jūs mācītais, a, viņam tādī baznīcā lielāku algu piedāvāja, viņš aizgāja uz turieni. Tāpēc tas paliek par kaut kādu vienkārši ka kaut ko nopelnu. Nē, bet mēs esam aicinājumā. Mēs ne tāpēc, bet tāpēc, ka tas kungs ir līdz šeit. A pāriem viņš vienkārši apgādā, bet ne tādēļ. Tāpēc jāzina katram savu vietu, jāzina savus aicinājumus. Tad mēs būsim patiesi laimīgi un patiesi brīvi. Brīvi no visiem cilvēciskajiem visām manipulācijām un no visu pārējā. Amen.